Daudz un garu pateicības runu, bet ne vārda par skandāliem, kur ierautu partiju. Vienotības biedri šodien pulcējās jau 15. Kongresā, un tajā ir nedaudz vairāk kā 2000 biedru. Partijas vadītājs Arvils Ašerādens atklāja, ka šis ir viņu beidzamais pilnvaru gads, un viņš nolēmis atkārtoti partijas vadītāja amatam nekandidēt. Svarīgākais partijas uzdevums ir gatavošanās nākamgad gaidāmajām pašvaldību vēlēšanām. Šobrīd vienotība ir pārstāvēta 27 pašvaldībās. Cīņa par Rīgu būs ļoti izšķirīga politiskajā darba kārtībā, un tas ir mūsu lielākais uzdevums. Tā teikt, sniegt atbalstu Rīgas komandai, skatīties, cik mums izdodās labas izveidot šo sarakstu. Mūsu pārstāvniecība novados un jaunās vienotības vadīto pašvaldību skaits pieaug, kā jūs dzirdējāt, reizēm ar ļoti smagu darbu, reizēm ticot tam, ka vienotība ir tas spēks, kas varēs nodrošināt tādu nemainīgu, bet stabilu, patstāvīgu drošību un izaugsmu. Eiropas komisijas komisārs Valdis Dombrovskis pievērsās produktivitātei Latvijā, piebilstot, kaut arī joprojām augoši, tā sāk atpalikt no kaimiņu valstu Igaunijas un Lietuvas rādītājiem. Arī viņš kā viena no partijas prioritātēm minēja gaidāmās pašvaldību vēlēšanas. Tādēļ svarīgi būšot ne tikai līderi, bet arī saprotams un realistisks politiskais piedāvājums. Eiropas komisijas ziņojumā par Latviju reģionu nevienmierīga attīstība tiek minēta kā faktors, kas negatīvi ietekmē mūsu valsts konkurētspēju. Tas nozīmē, ka veidojot šo politisko piedāvājumu mums kā vadošajam proeiropiskajam politiskajam spēkam Latvijā ir jāspēj sniegt skaidrs redzējums, kā reģioni un katra konkrētā pašvaldība var sekmīgi attīstīties. Lierim no tribīnas izskanēja, ka vienotības vēlētājs ir gudrs un prasīgs, tā arī netapa skaidrs, kā partija pārliecinās vēlētājus. Populisti un Kremļa draugi gatavojās nākamā gada pašvaldību vēlēšanām. Viņi gatavojās, viņi grib pārņemt varu mūsu galvaspilsētā, bet mēs to neļausim. Vienīgā lēmēja institūcija, kura šogad kongresā bija jāpārvēl, bija partijas ētikas komisija. Andar Līcīt, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.